Gaiļa dziesma vai valoda. Vista no perēkļa lēkdama kliedz. Man jāiet viss caur ziemu plikām basām kājām. Man jāiet viss caur ziemu plikām basām kājām. Jeb, man būs staigāt basām kājām pūriem pautus dēt. Jeb, kaudžu kaudzēm jādēj, plikām kājām jāiet. Gailis, vistu izbārdams, ātri uzkliedz. Nu kādas tad man tās pastalas, nu kādas tad man tās pastalas, jeb. Kad man būtu tāda līkste, kurp, kurp, kad man būtu tāda kurpe, kurp, kurp.